Valdības izdotie noteikumi paredz, ka valsts finansējums mācību grāmatām vienam skolēnam ir vismaz 7 lati, tomēr šogad tas sarucis līdz 69 santīmiem. Salīdzinājumam Lietuvā tie ir 14,3, bet Igaunijā 12,6 lati. Tādēļ virkne skolu cenšas dzīvot uz biblioteku iepriekš iegādātajiem grāmatu krājumiem. Apstaigājot grāmatu veikalus Rīgā atklājām, ka dažas grāmatas, piemēram, geogrāfija, ķīmija un citi 8. Klasē nepieciešamie mācību materiāli jau izpirkti, ir jāpierakstās rindā, lai tos dabūtu septembra beigās. Tādēļ interesējāmies, kā rīdziniekiem veicas ar skolas somu piepildīšanu. Vai jums ir izdevies nopirkt visu, kas ir nepieciešams skolai? Jā, šodien viss ir nopirkts šodien. Nu, пока ещё нет. Дело в том, что мы ещё не знаем, какие нам надо книги покупать, но список потом дадут. После 1 сентября будем уже знать. Будем толкаться в очередях. Звай из ДБЦ поедем. Es esam visu iegādājušies tagad. Pēdējās angļu valodu nopirkām. 3. un 6. klasē. Jā, visus nopirkām. Šogad aptuvenā summa, kas vajadzīga vienam pirmklasniekam skolas lietām, esot 25 lati. Bet, lai iegādātos pilnīgi visu nepieciešamo skolai, šis cipars var pieaugt līdz 100. Jā, tas ir tas pats nepieciešamākais, neskaitot vēl apģērbu. Kāda ir tā summa, kurā jūs plānojāt iekļauties un vai jums izdevās iekļauties šajā summā? Šogad 35 lati ir iztērēti. Nu, bija plānots mazliet mazāk. Nu, tā sanāca, ka vairāk. Daži nepačītavījām ešu pakā. Потому что двое детей, конечно, я даже не знаю. Ну, примерно. Я знаю, у подруги дочки она считала, где-то около 70 лат получалось. Ну, мы сейчас на 20 латов накупили только канцтоваров. Карандаши, покажи, в каком мы были магазине, тетрадки, альбомы. Так что я не знаю, что еще ожидать дальше. Готовимся, зарабатываем на школу. Nu, vispār jā, sakrīt. Kaut ko gribēju vēl, bet tā sakrīt. Cik mums sanās tieši tagad domāju par to. 26 lati bija. Skola daudz grāmatas dod. Tā kā mums nav viss jāpērk. Pār mēs diezgan daudz iztērējām, bet labi tas, ka pakāpeniskas to. Mums ir labi tas, ka ļoti daudz nāk skola pretī, ka mēs varam arī grāmatiņas dabūt, kuras ir dārgākas skola dot. Bet mājas punktos nav jau laika arī. Vairākums bērnu 1. septembri gaida ar lielu prieku. Tomēr statistika rāda, ka aizvien vairāk ir tādu, kuru vecākiem būs grūti iegādāties mācību uzsākšanai nepieciešamās lietas. Ziedot līdzekļus šim mērķim var iesaistoties dažādu labdarības organizāciju, piemēram, Palīdzēsim LV vai Ziedot LV rīkotajās akcijās. Grāmatas var iegūt arī mājas punktos, piemēram, lielveikalos. Jāatzīmē, ka viens šāds mājas punkts 30. augustā, kā arī 1. un 4. septembrī darbosies Natālijas draudziņas vidusskolā.